Talsu novada muzejā, kuram ir jau 100 gadu, atklātas divu pazīstamu gleznotāju, Latvijas Mākslas akadēmijas profesoru un arī dzen dzīves biedru, Vijas un Kaspara Zariņu glezna izstādes. Abi radoši cilvēki, abi strādājot vienā darbnīcā, kas ir pats jaukākais, kad viņi viens ar otru nekonkurē. Katram ir savi motīvi. Viņa spēks ir tas, ka viņi dara to, ko viņi grib darīt. Viņi neseko kaut kādām tendencēm. Plus noteikti nenoliedzām, viņi abi divi ir pasniedzēji, un tas ir laiku uztur viņus tonusā. Mākslinieces Vijas Zariņas personāla izstādē Ainavas ģenēze strāvo dabas spēks, enerģiju un harmoniju. Tā dabas sajūta man ir. Man vienkārši tas ļoti interesē. Un es bez tā nevaru, jo, piemēram, arī šodien braucot šeit uz Talsiem, es pa ceļam tā sasmēlos. Nu, tos skatus un savā atmiņā viņus noglabāju, un man pilnīgi gribās jau atkal gleznot. Jaunākajos Vijas Zariņas darbos skatītāji var veldzēties jūras piekrastes ainavas plašumos. Es gleznoju Liedagu un zemes rakstus, gan Aramzemi, gan arī Smilšu rakstus, un man tas vienkārši ļoti interesē, kā daba tik harmoniski un skaisti. Un, kā es saku, man tur pa manām gleznām viņas vajag vērot un skatīties, jo viņas ir tādas, nu, sevī ievelkošas un uz dziļumu, uz mieru un uz klusumu tā būvētas, uz harmonijas principiem. Šī te Vijas ainava glezniecība, viņa nav fotorealistiska, jā, viņa ir atmosfēriska. Tā Latvijas ainava jau katram ir iekodēta, un Vijai ir ļoti veiksmīgi izdevies šo te tiešām pārnest uz audeklu un šo sajūtu radīt. Savukārt Kaspars Zariņš pievēršas figuratīviem darbiem un turpina pirms vairākiem gadiem aizsākt to svētā vakarēdiena tēmu. Izstādes nosaukums ir 12+1, ko izdomāja kurators Uldis Petersons. Un tas faktiski izriet no mana svētā vakarēdiena pēdējām vakariņām, kurā, kā zināms, bija 12 apustuļi un Kristus. Es nevis risinu reliģijas problēmas, bet es risinu cilvēku intrigas, nodevības, īpašību, atspoguļojumu, psiholoģiju. Izstādīti arī agrāko periodu darbi, kuros vīd spožas lampas un tumši suņu tēli. Tas ir stāsts par gaismu, kas rodās no iekšpuses. Un man ir svarīgi izstāstīt šo stāstu, kas faktiski eksistē dzīvē, bet es sastindzinu to, kas nav redzams. Faktiski es gleznoju no vienas puses tā ir daba, bet patiesībā tas esmu es. Talsu novada muzejā Vijas un Kaspara Zariņu glezniecību iespējams aplūkot līdz jūlija beigām. Aneta Lesīte, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.